Okay, we're going to go ahead and get started. Nu tā, mēs sāksim atkal. So, one of the nice things about a smaller group Tā jaukā lieta par mazāku grupu is that we can have more of a discussion. ir tas, ka mums vairāk var būt tāda diskusija. So people are gonna talk at you for 2 or 3 days. Un ir tā, ka cilvēki uz jums runā 2-3 dienas, And we do have a lot of good things we love to share. un mēs saņemam daudzas labas lietas, ar kurām varētu padalīties. But how would it be in your classes if students never had a chance to respond, right? Bet kā būtu jūsu klasē, ja tiem bērniem nekad nav iespēja kaut ko pašiem atsaukties, pateikt? And I definitely want to share a few things with you, but this will be much better if people ask questions, raise hand, talk back and forth about what's working and what needs to be fixed. Es, protams, gribētu vēl daudz ko jums pastāstīt, bet es arī gribētu dzirdēt no jums kādus jautājumus par to, kā labāk un kā varētu uzlabot savu darbu un tam līdzīgi. So the title of the small group are 3 strategies or 3 research-based ideas that help students learn. Tātad šīs mazās grupas tēma varētu būt 3 idejas, vai stratēģijas, kā uzlabot mācīšanās spējas studentiem, bērniem. But mostly I also want to know, what are your questions, what are you proud about in terms of education in Latvia, and what are the struggles? Bet tāpat es gribētu arī no jums saņemt jautājumus, par ko jūs satraucaties šeit, vai arī par ko jūs lepojaties šeit mācību sakarā. And then let's learn together. Un ka mēs varētu mācīties kopā. So recently I got this position Tātad neilgi es nokļuvu tādā pozīcijā, where I oversee all the principals in the state of Oregon. kad es esmu tā kā pārskatu visus skolu direktorus Oregonas štatā. And the best part about that Un tā labākā daļa tajā visā is that I get to be in many schools ir tas, kad man ir iespēja nonākt dažādās skolās and meet with many principals and many teachers. un satikties ar daudziem skolu vadītājiem, skolotājiem. I've also had the opportunity to travel throughout the United States Un man arī ir bijusi iespēja ceļot par Amerikas Savienotām valstīm and even in several different countries. un arī uz dažādām citādām Most valstīm. recently, I was able to go to China Neilgi atpakaļ man bija iespēja arī būt Ķīnā and be in a school there, 6,000 students, un būt kādā skolā tur ar tikai 6,000 studentiem. and be there for 2 weeks. Un es tur biju 2 nedēļas. And the only reason I'm telling you all that Un iemesls, kāpēc es to stāstu, is because I've discovered teachers are the experts. jo es esmu atklājis, ka skolotāji ir eksperti. So I get to go into these schools and find out what's working. Un tā es dodos uz šo skolu un es uzzinu, kas tur darbojās. And I say, that is a great idea. Un es saku, jā, tā ir And lieliska ideja. And then I steal it. Un tad es to nozogu. Or even if I go to a school and something's not working, Vai arī es dodos uz kādu skolu un tur kaut kas neiet tā, kā vajag. but that's good too. Tas arī ir labi. Because then I can say, I am glad we don't do it that way. Un, jo tad es varu teikt, esmu priecīgs, ka mēs nedarām to tādā veidā. So the best way to learn is to learn from each Tā other. kā labākais, kā mācīties, ir mācīties vienam no otra. Before we talk about strategies that help students learn, Bet pirms mēs runājam par stratēģijām, kas palīdz bērniem mācīties, there are a couple common questions that I get up front. ir pāris tādi populāri jautājumi, kurus es saņemu. Teachers say, how can I help students learn better when I already don't have enough time? Skolotāji parasti jautā, kā es varu palīdzēt bērniem labāk mācīties, ja man jau tā nav laika. It seems like students are expected to learn more and more all the time. Ir tā kā tiek uzskatīts, ka mēs sagaidām,
ka tie bērni mācās vairāk un vairāk visu laiku. How many teachers feel like they have all the time they need in the world? Cik daudziem no jums šķiet, ka jums ir pietiekami daudz laika, viss, cik vien jūs varētu vēlēties? No. Yeah, none of my teachers do either. Nu jā, maniem skolotājiem arī So, nepietiek. if we're going to run out of time, we should focus on the things that work the best. Ja mums pietrūkst laika, tad mums ir jāfokusējās uz tām lietām, kas darbojās vislabāk. Another question I get is, what about the things I can't control? Cits jautājums ir, kā ar tām lietām, kuras es nevaru kontrolēt. Like maybe my students are very poor. Kā piemēram, varbūt kādi mani bērni ir ļoti nabadzīgi. Or maybe the students' families don't support them or care about education. Vai arī viņu ģimenes neatbalsta viņus un pilnīgi nerūpējās par izglītību. Sometimes teachers say, well, the school I work in doesn't really support teachers. Vai arī kādi skolotāji saka, jā, tā skola, kurā es strādāju, tur pilnīgi nedomā par skolotājiem. Or maybe my school doesn't have enough money to buy the best materials. Vai arī, piemēram, manā skolā mums nav naudas, lai nopirktu labākos materiālus. And all those things make teaching difficult. Un visas šīs lietas padara tās lietas sarežģīti. But I would like to set those questions aside just for a little bit. Bet tos jautājumus es gribu nolikt malā, pavisam nedaudz. Because like I mentioned in the first talk, Kā, piemēram, pirmajā runā savā, kā es pieminēju, the best teachers are still able to get great things done despite those challenges. kā labākie skolotāji pamanās paveikt to uzdevumu par spīti visiem šiem izaicinājumiem. So let's focus on the things that we do have control over. Un tātad fokusēsimies uz tām lietām, par kurām mēs spējam kontrolēt. And of those things, there has been very much worldwide research on what helps students learn the best. Un par tām lietām ir diezgan daudz pētījumi, izpētes veikt, kas var palīdzēt bērniem būt labākiem. And there are lots of things that work well. Un ir daudzas lietas, kas labi darbojas, But since we're short on time, why not focus on the ones that actually work the best? bet tā kā mums ir maz laiks, tad varbūt fokusēsimies uz tām, kas ir vislabākās. Before we talk about those, first I assume that there are some foundational or fundamental things already in place. Un visu pirms es tā pieņemu, kad tas pamats jau ir vietā. A positive student-teacher relationship has to be in the foundation. Un tajā pamatā ir jābūt pozitīvai skolotāju attiecībām. All the best curriculum and strategies and lessons in the world will not matter if there is not a relationship with a student and teacher. Vislabākais mācību plāns un stratēģija nepalīdzēs un neko nenozīmēs, ja nav skolotāju attiecības. Another labas. one, in terms of a foundation that Pete just mentioned, is the belief that all students can learn. Un arī pie tā pamata es gribu pieminēt to, ko Pīters tikko teica, kad ik viens skolēns var mācīties, spēj mācīties. A third foundation before we talk about strategies, Trešais pamats pirms pieejam pie stratēģijas, the teacher's commitment to learn and grow, which you are here for that. Kad arī skolotāji ir gatavi mācīties un pieaugt, un tādēļ jūs esat šeit. But if all those things are in place, there's a few strategies that we can employ that will definitely help students learn. Bet ja tas viss jau ir vietā, tad ir kādas stratēģijas, kas var tiešām palīdzēt, lai šie skolēni būtu spējīgāki. So to better be able to share, though, this is where I ask you a few questions so I can get an idea about how education works in Latvia. Un tādēļ es gribētu dzirdēt no jums kādus jautājumus par to, kā šīs apmācība process norisinās Latvijā. So be bold and be brave and somebody answers so we can have a great discussion. Un tā esiet drosmīgi un atsaucieties, lai mums ir diskusija.
So the first question is, how do you decide what to teach in your classroom? Tad pirmais jautājums man jums ir, kā jūs pieņemat lēmumu, ko mācīt savā klasē? Who makes that decision? How is that decision made? Can anybody give me kind of an idea? Kas pieņem to lēmumu, kā tas lēmums tiek pieņemts, ko mācīt? There is standard and program. Kas to standartu noliek? It's Ministry of Education have set standard what has to be taught in school. Okay, so But then teacher is making the plan of the teaching program based on the standards that are given. okay, so They can choose most appropriate methods and ways to teach us, basically from no kurienes izvēlēties. They can make their own methods or choose from somebody else. So similar to Oregon. Var sakot, skaidrs, līdzīgi kā pie viņiem. State or national standards. Tātad ir kaut kāds valsts nolikts standards. But the teacher is still responsible to decide how to best make sure those standards get taught. Yeah? Bet skolotājs joprojām ir pats atbildīgs par to, kā to standartu tur pacelt un pielietot. Second question. Otrs jautājums. Let's say you're in your classroom. How do you, and you're going to teach a standard. Teiksim tā, jūs esat savā klasē un jūs tagad gribat tur noturēt to standartu. How do you find out what a student already knows? What do you, because one student may know a little bit, one student may know a lot. How do you find out what your students already know? Kā jūs uzziniet, atklājiet, ko tie bērni jau zina? Jo kāds varbūt zina kaut ko vairāk, kāds kaut ko mazāk. Make a test. Like a pre-test? Tā kā, vienkārši like give them something like test, like work to do. Yeah. And then they from that see. Great. So like about how many students are in an average size classroom? Labi. Vidusmēra skolā, apmēram cik daudz bērni ir vienā klasē? Between 20 and 30. Okay. Some schools could be even 8 only. And I'll tell you why some of these questions are important at the end. Tātad es teikšu, kāpēc šie jautājumi ir svarīgi. So let's say you have 30 students in a classroom together. Pieņemsim, jums ir 30 bērni jūsu klasē kopā. And you're getting ready to teach a standard, let's say in writing. Un jūs tur gribat pieturēties pie standarta, piemēram, rakstībā. And what do you do with the few students that already know most of the material? Un ko jūs darat ar pāris bērniem, kas jau visu to materiālu pilnīgi labi pārzina? Give them more difficult task. Okay. Give them more work, harder work. Jā, dod viņiem grūtākus uzdevumus. Yeah, not more, but more difficult. More difficult. Good. Okay, so how do you know the students are actually learning? You're going through the lesson, you're teaching the standard. How do you know the students are actually learning? Not at the very end. At the very end, you could give a test, and then you'd say, they learned it very well. But how do you know they're learning as you go through? How do you know that? Kā jūs zinat, ka tas bērns tiešām mācās, ka viņš uzzina jaunu vielu, ka viņam tas, kā teikt, iesēžās? Mācību, tādai tēmas beigās ir pārbaudas darbs, tad jūs uzzināt, bet tajā procesā pa vidu. Kā jūs noskaidrojat, vai viņi mācās vai nē?
if they pay attention. Okay? You can tell by looking in their eyes. Sakot, redz, vai tur ir kontakts, vai viņi klausās, jā. So how else? They make a small evaluation at the end of class. Okay. Good. There's also homework. Okay. So what if most of the students are getting it very well and just a couple do not seem to be getting it? What happens to those students? Kā ar to, ja lielākais vairums visu saprot un viss notiekās, bet ir kādi divi, kas šķiet, ka pilnīgi neko nesaprot, viss ir garām. Kā tajā situācijā? They have a consultation besides the regular class where they can come and work more. So extra. Var sakot, papildus darbs. Un? Also, they recommend to take private extra class in that subject. Great, extra time. Good. So, yeah. Also, there's option to check with medical people if maybe he needs some weaker program. Good. Or not so difficult program. The reason I ask these questions is, at least in Oregon, this is how it was. Tātad iemesls šiem jautājumiem ir vismaz par to, kā tas ir pie mums Oregonā. Teachers used to say, I'm responsible for the teaching. Skolotāji ir ieraduši teikt, es esmu atbildīgs par mācīšanu, but the students are responsible for the learning. Bet skolēni ir atbildīgi par to, lai viņi mācītos. So I could ask everyone to raise your hand and say, who's responsible for the learning, the student or the teacher? Un tā es varu uzdot jautājumu, kurš tad ir atbildīgs par about learning? Yeah, who's responsible for learning, the student or the teacher? Tad kurš tad ir atbildīgs par mācīšanos, skolēns vai skolotājs? And the best teachers take some of the responsibility for the learning. Un tie labākie skolotāji uzņemās kādu zināmu nedaudz atbildību par šo mācību procesu. Certainly the student needs to do their part. Un, protams, šim skolēnam ir jādara sava daļa. But the best teachers are willing to take responsibility for the learning. Bet labākie skolotāji uzņemās zināmu atbildības daļu par viņu mācīšanos. So as you know, there have been thousands of studies on education. Un tā, ziniet, ir bijušas tūkstošiem visādus tur studijas par izglītību. And some researchers lined up all the things that teachers do. Un visādi pētnieki tur ir sarakstījuši visādas lietas par to, ko skolotāji dara. And some have a negative effect on student learning. Un kādām tām lietām ir arī negatīva ietekme uz studentu skolēnu mācīšanos. And some have like an average effect. Un kādām lietām ir tāds vidusmēra ietekme. And some have a very big impact on student learning. Un kādām lietām ir ļoti liela ietekme tam, lai bērni mācītos. And I'm going to share just 3 of those, not my ideas, but based on this research. Un tā es izvilku 3 ne savas idejas, bet pamatotas no dažādiem šiem pētījumiem. And from what you guys told me, some of you are already doing some of these things. Un no tā, ko jūs jau pateicāt, es jūtu, ka kādi jau kādas no šīm lietām pielieto. And I would just say to make sure they become a priority. Un es gribētu teikt, ka jāpārliecinās, ka kādas no šīm lietām ir kļūst par prioritāti. The first one is, and this is the official term, so maybe a formative evaluation, or kind of like a small mini test that they were talking about. Un pirmais ir tāds mazs minitests, citiem vārdiem sakot, konkrēta pārbaude. The research is clear that you should take time
to find out what students really know about the standard before you begin teaching. Te pētījumi ir atklājuši, ka ja jūs regulāri un vēršat uzmanību uz to, lai atklātu, ko tie bērni ir iemācījušies un ko nē, And not just a few days, maybe even a couple weeks before you begin a new concept. un ne tikai kādas dienas pirms jūs sākat jaunu tēmu, bet iespējams daudz agrāk. Which I know is hard because, again, we're short on time. Kas atkal ir grūti, jo es zinu, kad mums vienmēr ir laika trūkums. But if your particular group of students already know most of the concept, it would be good to know that before you begin teaching it. Bet, ja jūs zinat, uzzinat, ka lielākā daļa no jūsu grupas jau pārzina jauno vielu vai konceptu, ko gribat mācīt, tas ir labi zināt. Or if students have a real big gap or hole in their learning in that area, it would be good to know that before you start planning how to teach those standards. Vai arī, ja jūs atklājat, kad ir liels caurums zināšanās, tad ir labi to atklāt un zināt, pirms jūs ejat tālāk un izveidojāt to standartu, lai zinat, kas ir, kur jāvērš uzmanība. In the past, many teachers were used to or comfortable giving a final exam. Kādreiz bija tā, ka daudzi skolotāji mācību beigās deva tādu nobeigumu eksāmenu. But to be the best possible teacher you can be, Bet esot vispozitīvākajam skolotājam, kāds jūs varat būt, the research suggests te izpētījumi iesaka. to do many evaluations throughout the lesson. Iesaka veidot tādas daudzas izvērtēšanas cauri mācību procesam. Okay, the second strategy that according to research makes a big difference Cita stratēģija, kas arī pamatojoties uz pētījumiem ir nesusi ietekmi, has to do with the type of teaching that you do. ir saistīta ar mācību veidu, kādā veidā tu pasniedz vielu. Like, this is probably a bad example of good teaching. Varbūt šis nav tas labākais piemērs labai mācībai. Where I am just talking and you're listening and not interacting. Tā, kad es tikai runāju un jūs tikai klausāties un mums nav nekāda sadarbība. Some types of teaching encourage students to do different pieces, their part. Kādi mācību veidi iedrošina skolēnus nedaudz tur pielietot un iesaistīties un darīt savu darbu tajā mācīšanas procesā. As an example, I will give you a unit or a lesson on reading. Kā piemēram, došu jums mācību, piemēram, lasīšanā. And there would be 4 steps you would have to employ these teaching practices. Un tur būtu 4 soļi, kā pielietot šo mācību praktizēšanu. So if we were going to read this book, Ja jūs vēlaties lasīt šo grāmatu, I would first want students to predict what we were going to study. es vispirms gribētu, lai skolēni tā kā mēģinātu uzminēt vai iepriekš pateikt, ko mēs studēsim tagad. It would get students thinking even before we open the book. Pirms mēs vispār atveram grāmatu, Students could predict what they're going to read about even before they open the cover. viņi varētu mēģināt uzminēt, tā kā noteikt, ko tad mēs īsti mācīsimies, vienkārši pēc vāka. They could get hints from the title. Viņi varētu no vāka uzminēt, saņemt kaut kādas norādes no virsraksta, They could get ideas from the cover. saņemt kādas idejas no apvākojuma. So the idea is to get students thinking about the text even before they begin reading. Un arī saņemt kaut kādas idejas par to tekstu, pirms viņi vispār sāk lasīt to tekstu. That's called predicting. Tas ir tas iepriekš paredzēšana. The second phase would be clarifying.
Otrā fāze būtu tā noskaidrošana. An example might be to get students in small groups, Varbūt piemērs būtu sadalīt skolēnus mazās grupiņās, to go over the big ideas, un lai viņi pārunā tās lielākās idejas. maybe review unfamiliar words. Varbūt apskata kādus nepazīstamus vārdus. Again, beginning to clarify. Atkal vienkārši sāk noskaidrot. A third phase would be questioning. Trešā fāze būtu uzdot jautājumus. Students ask, why did the author do this? Un uzdot jautājumus, piemēram, kāpēc autors tā rīkojās, Or how did the main character accomplish his goals? vai kādā veidā tas galvenais varonis tur sasniedz savu mērķi. Questioning. Tur uzdot And jautājumus. the last phase would be summarizing, Un pēdējā fāze būtu kopsavilkums. either oral or written. Vai mutisks vai rakstisks. Getting students to summarize what they read in either out loud or in writing. Un vienkārši izvilkt kopsavilkumu par to, ko viņi ir izlasījuši. A third teaching strategy Un trešā mācību stratēģija, that has the most impact on student learning kam ir liela ietekme skolēnu mācīšanās, is getting quality feedback ir saņemt kvalitatīvu atsauksmi or giving quality feedback. vai arī dot kvalitatīvu atsauksmi. This takes time but makes the learning go so much better. Tas paņem vairāk laika, bet tas padara to mācību procesu veiksmīgāku. Imagine you had students writing an essay. Iedomājieties, jūs uzdodat bērniem rakstīt kādu sacerējumu. You as the teacher would take time to give them specific feedback. Un jūs kā skolotājs tad varētu dot, veltīt laiku, lai dot viņam tādu specifisku atsauksmi par to, ko viņš uzrakstījis. Not just a grade, Ne tikai vienkāršu atzīmi, but how they were doing on the task. bet paskaidrot dziļāk, kā viņi tur tiek galā ar to, How they are doing on the process. kā viņi to procesu ir veikuši. Whether they understood your intentions. Vai viņi ir sapratuši jūsu tās uzdevumu, Whether they understood what your goals were. jā, vai sapratuši, kādu mērķi jūs gribat sasniegt. In the past, student or teachers' feedback was not very specific. Kādreiz šis skolotāja tas pārskats, jeb atsauksmes no skolotāja nebija tik nozīmīgs. It can be quick, but it needs to be descriptive. Tas var būt arī ātrs, bet tam ir jābūt paskaidrojošam. Even more important is student feedback. Un vēl nozīmīgāks ir dzirdēt atsauksmes no skolēna. Sometimes teachers want to skip over this part because it takes time. Reizēm skolotāji grib arī tam pārskriet pāri, jo tas arī paņem laiku. We need to take time to understand the learning through their eyes. Mums ir jāveltī uzmanība, lai saprastu to mācību procesu caur viņu acīm. Somebody, when we were talking about the question, somebody mentioned a quick test as they were leaving. A quick test Yeah. as the students were leaving. Kādi drīzāk ņem vērā, kad ir ātrs tāds pārbaudas darbs un pirms viņi dodās projām. For example, a teacher could ask students a question that they write down on a piece of paper very quickly in the last minute of class. Piemēram, kad pašās pēdējās klases minūtēs ir vienkārši jautājums un viņi uz papīrīšu uzraksta. And the teacher could collect those pieces of paper as the students are leaving. Nu jā, un tad promējot skolotājs vienkārši savāc tos papīrīšus. And then look and see, are the students getting it and which ones are not getting it. Un tad pārskatīt, viņš saprata, tas nesaprata. Just quick opportunities for students to give their feedback. Un dot iespēju
saņemt atsauksmes no skolēniem, vai viņi ir sapratuši vai nē. You know, most students are pretty honest. Un, ziniet, daudzi skolēni ir diezgan godīgi. Now, there's always some on either end Vienmēr ir kāds vienā vai otrā pusē, that would say you're the best teacher and they loved you even if you didn't do a good job. kurš teikt, jā, jūs esat vislabākais skolotājs, mēs jūs mīlam, kaut arī nebija tas labākais darbs. And then there may be even one or two students that no matter what you do, they're not going to like it. Un ir kādi, kas ir apmēram, ka tu vari darīt jebko, un viņiem tas nepatiks. You could be the best teacher in all of Latvia, but still they wouldn't be happy. Tu vari būt Latvijas vislabākais skolotājs, bet viņi tik un tā nebūs But priecīgi. most of the students will be able to accurately reflect or give you feedback on how the class is going. Bet vairums skolēni varētu dot tomēr diezgan skaidru atbildi par to, kā tad klasē tur viss notiekās. So research suggests that even though it takes time, getting student feedback on a regular basis will help the learning. Un šie pētījumi liecina, ka šādi regulāri tādas atsauksmes no skolēniem ir ļoti labas mācību procesa uzlabošanā. One way to check in whether students are learning is by calling on students that raise their hand. Un, protams, viens no veidiem ir izsaukt tos, kas paceļ roku, kas grib atbildēt. And that is a way to get feedback. Un tas arī ir veids, kā saņemt atsauksmes. Just show me by raising your hand, but don't answer. Vienkārši parādiet man paceļot roku, bet neatbildiet. Who believes that calling on students who raise their hand is a good idea? Kuri tic, kad ja skolēni ceļ roku, kad uzdod jautājumu, kad tā ir laba lieta? Okay. How, It's a good thing because then other kids can hear the material second time. yeah. Kāds nav saprats no skolotāja, bet saprot no cita bērna. Yeah. And happens that somebody understands not from the teacher, but from other kid who repeats it. Good. Although I would use it in kind of small doses. Es to lietotu mazās devās. So, does it seem like in your classes, because this is how it is in Oregon, that some kids want to answer all the questions? Jo, piemēram, pie mums Oregonā ir tā, ka ir kādi bērni, kas vienkārši grib atbildēt uz visiem jautājumiem. And some kids never want to answer the question. Un ir kādi, kas nekad negrib atbildēt ne uz vienu jautājumu. So if we are calling on the ones that raise their hand, Un ja mēs izsaucam tos, kas paceļ roku, how do we know if the other students are getting it? kā lai mēs uzzinām, vai pārējie ir sapratuši? If we wait till the test, it's too late. Un ja mēs gaidām uz pārbaudas darbu, tad var būt par vēlu. And of course you don't just want students shouting out the answer. Un, protams, tu negribi, lai bērni izkliedz atbildes. So one thing you can do to kind of add to your strategy Un viena lieta, ko var pielietot jūsu stratēģijai, is let students know that every student could be called on at any time. ir ļaut bērniem saprast, ka jebkurš var tikt jebkurā laikā izsaukts. Okay? And it's not that, first of all, you have to make sure your classroom is a safe place. Nu, protams, vispirmām kārtām likt viņiem saprast, ka klase ir droša vieta. And they trust you and you're not trying to embarrass them. Un ka jūs viens otram uzticaties un neviens nevienu negrib iegrūst kaunā. But what I've seen is every student needs to be ready to answer every question at any time. Bet ko es sagaidu ir, kad jebkurš skolēns var tikt izsaukts un dot iespēju viņam atbildēt jebkurā laikā. This does a couple of things. Pāris lietas. It makes those students who normally kind of just check out lean in and focus more. Tas liek
vairāk fokusēties tiem skolēniem, kas bieži vien tā tikai, kaut kā virspusē izlien. And what about the kids that don't usually answer? Un kā tad ar tiem, kas parasti nekad neatbild? They either don't know, Vai nu viņi nezina, or they're just really quiet and shy. vai viņi ir vienkārši klusi un kautrīgi. But if you don't call on them, how are you going to know which one is the difference? Bet ja tu viņus neuzrunā, neizsauc, kā tu vari zināt, kas tur īsti ir patiesībā? So that's just one example of how to make sure to get good feedback from all students. Tas varbūt ir viens veids, viens piemērs, kā saņemt labas atsauksmes, jeb pareizas atsauksmes no bērniem. In the last few minutes, someone mentioned how important test scores are. Test scores. How important test scores are. Arī jautājums par to, cik nozīmīgi ir šīs pārbaudas darbu vērtējums. And at the break, somebody asked me a question about student success and student achievement. Pārtraukumā man kāds jautājumi par skolēnu sasniegumiem, par viņu panākumiem. Because their school leaders said that student success is the only important thing. Jo viņu skolas vadītājs saka, ka skolēnu panākumi ir vienīgā svarīgā lieta. So is there pressure in Latvia Vai Latvijā ir spiediens šajā jomā? to just make sure students get good test scores only? Tikai pārliecināties, ka skolēniem ir labi vērtējumi. Yeah, there is pressure. So the research is clear again Atkal pētījums ir skaidri parādījis. that focusing just on the test scores Ja fokusējamies tikai uz tiem eksāmenu, ja pārbaužu rezultātiem, does not get you the results you actually want. tas nedod tev to rezultātu, ko tu tiešām vēlies sasniegt. Now, getting good scores on state and national exam, that's important. Jā, valsts pārbaudas darbu eksāmenos labas atzīmes, tā ir laba lieta, But it's not the most important thing. bet tas nav tas svarīgākais. And if you focus just on that, Un ja tu fokusējies tikai uz to, your students will not be that successful. tad tavu skolēni nebūs tik veiksmīgi. I told you I spent 2 weeks in China. Es teicu, es 2 nedēļas pavadīju Ķīnā. And while I was there, they had a national exam day. Un kamēr es tur bija nacionālā eksāmenu diena. And the whole country stops to focus on this one test. Un visa valsts apstājās, lai fokusētos uz šo vienu pārbaudi. And there's tremendous pressure on these students to achieve. Un šiem skolēniem tas bija nenormāls spiediens. Jā. But then that principal from that high school Bet tas skolas direktors tanī skolā, came to Oregon and was in my school for 2 weeks. viņš atbrauca uz Oregonu, uz manu skolu uz 2 nedēļām. And this is what he saw. Un tas ir, ko viņš redzēja. We worked hard to get good test scores. Mēs arī strādājām smagi, lai sasniegtu labus rezultātus eksāmenā. But we also worked hard to have a well-rounded student, Vēl. like a full student, educating all the pieces. Jā, bet mēs arī piestrādājām pamatīgi pie tā, lai tā izglītība ir ļoti vispusēja tāda. And even though his students could test well, Ka lai ne tikai tas, kad šie skolēni var to eksāmenu labi parādīt, they had a hard time with creativity. bet viņiem bija grūti ar radošumu. They had a hard time working together. Bija grūtības sadarboties savā starpā. They had a hard time solving real-world problems. Un bija grūtības atrisināt pasaulīgas problēmas. So yes, we're going to do the best we can in terms of testing our students. Un jā, mēs darām to labāko, lai pārbaudītu savus bērnus. But we're also going to do some of these things that research has proven
our best practices for teaching. Bet mēs arī fokusējamies uz to, lai to, ko izpētes materiāli ir parādījuši, kas ir labākie mācību veidi. Before I open it up for questions, Es vēl došu iespēju uzdot jautājumus. I want to give you a name of a book to read or look up online. Bet gribu jums dot kāds grāmatas nosaukumu, kuru jūs varat uzmeklēt online. The author's last name is Hattie. Hattie? Hattie. Hattie ir autora uzvārds. The reason, because it has all that research, a big list. Un iemesls ir, jo tur ir diezgan daudz šie izpētes materiāli publicēti. Of the things that we do as educators. Un liels saraksts ar to, ko mēs kā izglītības darbinieki daram. But some things don't work that well. Bet ir kādas lietas, kas tik labi nedarbojas. And some things work average. Un kādas lietas, kas ir tādas viduvējības. And some things really help students a lot. Un ir kādas lietas, kas tiešām skolēniem palīdz. And you could use that list as a reminder what's the best way to use your time. Un jūs varat tur izpētīt, kas ir tas labākais, kas darbojās, kas varētu darboties tavā klasē. What's the name of the book? Visible Learning. Visible Learning. Grāmatas nosaukums angliski Visible Learning, jeb latviski viņi diez vai tu būs tulkot. If you're interested, I will write it down for you. You come up here. Redzama mācība. In fact, wait a minute. In fact, Mācīšanās. I have the book with me in my apartment. I'll bring it tomorrow. You can look at it, okay? Viņam tā grāmata ir līdz, rītdien atnesīšu, parādīšu. Okay, I have plenty more to share. Ir vēl kaut kas, ko gribu But pastāstīt, bet we have like 5 minutes, yeah? vēl laikam tikai 5 minūtes, jā. So honestly, if there's questions that you have that maybe I could answer. Tātad godīgi, ja ir kādi jautājumi, ko es varētu atbildēt varbūt. Things that we've tried in our school that might work. Lietas, ko mēģinājām skolā, kas varbūt darbojās. I would love to answer those for you. Es labprāt atbildētu. So who has a question? It could be about anything. Tā lēnāk. Es nesapratu. Nevar iemācīt, var tikai nē. Okay. The main overall conclusion is that we cannot teach kids. Jā, tālāk. Or but each individual as personality can learn themselves. Yeah. Yes. Each individual can learn. Jā, katrs individuāls cilvēks var iemācīties, mācīties, jā. But teachers have the biggest influence. Bet skolotājiem ir liela ietekme tajā. You could take the most difficult kids. Tu vari paņemt vissarežģītākos bērnus. And great teachers will get them farther. Bet lieliskie skolotāji aizvedīs viņus tālāk. There are definitely strategies to help you improve. Ir stratēģijas, kas var palīdzēt tev būt labākam. And there are some things we cannot change. Un ir kādas lietas, kuras mēs nevaram izmainīt. But the best teachers are able to get all students farther. Bet tie labākie skolotāji ir spējīgi aizvest šos skolēnus tālāk. Okay. So secret is how can we find the way for them to get interested in learning. Yeah.
motivēt viņus. Uh, To motivate, jā. Is that the biggest challenge that teachers face in Latvia? Vai tas ir liels izaicinājums skolotājiem šeit Latvijā? Motivation. Motivācija, jā. Okay. We have discussed motivation in our team. But from our discussion, not much is changing. And she has found in the Bible that God is the one that gives courage and success. Yeah. And for her kids to have motivation and success, she's just praying God. Mm-hmm. Definitely, I mean, you cannot do it alone. Pavisam noteikti, tu nevari to paveikt viens. But let me ask you this. Bet uzdošu jums šo jautājumu. Think about your own schools. Padomājiet par savu skolu. Are there teachers in those schools Vai ir skolotāji jūsu skolā, that are great at motivating kids? kas ir lieliski, lai motivētu, kas spēj lieliski motivēt bērnus? They might not motivate every single kid, Varbūt viņi nespēj motivēt katru ikvienu bērnu, but there are teachers that will get through to most kids. bet ir skolotāji, kas spēj izlausties līdz ikvienam bērnam What are they doing differently? vai vairumam bērnu. I'm Kas assuming- ir, ko viņi dara savādāk? I'm assuming that you are many of them or you wouldn't be here. Es pieņemu, ka daudzi no jums ir tie, jo citādi jūs te nebūtu. There are some teachers in our school Ir kādi skolotāji mums mūsu skolā, that even the most difficult students ka pat ar visgrūtākajiem bērniem would do anything for them. viņi darītu jebko viņu labā. So what is the difference? Bet kāda ir tā atšķirība? Well, I think there are many things, Tur ir, man šķiet, daudzas lietas, but one of them is that But- they believe the student can learn. bet viena no lietām ir, ka viņi tic, ka šis skolēns spēj mācīties. They make the time to build relationship. Un viņi paņem laiku, veido attiecības. Think about your own education, Padomājiet par savu izglītību. whether elementary, high school, or university. Vai pamatskolā, vidusskolā, universitātē. I bet you can think of a few teachers Es esmu pārliecināts, ka ir tikai daži skolotāji, that you worked extra hard for. kas ir tā daudz vairāk piestrādājuši pie tā. Why did you do that for them? Un kādēļ tu priekš viņiem to darīji? I'm guessing that's because they believed in you. Es ticu, ka tas ir tādēļ, ka viņi ticēja jums. They invested in you. Viņi ieguldīja jūsos. They pushed through to, even when you made mistakes. Viņi palīdzēja lausties tālāk, kaut arī bija kļūdas. Motivation is a challenge all over the world. Motivācija, tas ir izaicinājums visā pasaulē. But the teachers that have the most success motivating Bet skolotājiem ir vislielākais Do two things. panākumi motivācijā caur divām lietām. do two things. Divās lietās. They somehow, despite challenges, build a strong relationship with the student. Kaut kādā veidā viņi ir spējīgi izveidojot spēcīgākas attiecības ar šo And- skolēnu. And they somehow make the learning and the material relevant to the student's life. Un otrs ir, kad viņi kaut kādā veidā padara šo mācību materiālu tādu saprotamāku šim bērnam. You remember that student or that teacher, David, that I mentioned in the first session? Atcerieties to skolotāju
Davidu. David, yeah. Ko He es was the one that pieminēju. would take lots of risks in the classroom. Viņš bija tas, kurš uzņēmās dažādus riskus tur klasē. Students sign up for his classes as quickly as they possibly can. Studenti, skolēni pieteicās viņa klasē, cik vien varēja. Good students, Labi skolēni struggling students. un arī tie, kam tik labi It neveicās. doesn't matter what he's teaching. Vienalga, ko viņš mācīja. Sometimes it's history, sometimes it's psychology, sometimes it's aviation. Reizēm tā bija vēsture vai psiholoģija vai No matter what he teaches, the students pack in vienalga, ko viņš mācīja, skolēni tur lauzās iekšā. because he's done two things. Jo viņš darīja divas lietas. They believe he cares deeply about them, Un viņi ticēja, ka viņš tiešām rūpējās par viņiem. and he makes the learning and the material relevant. Un viņš padarīja to mācību materiālu tādu saprotamāku. It's not perfect, Tas nebija perfekts. and sometimes he makes mistakes, Reizēm viņš arī kļūdījās. and students still act up, Un studenti, skolēni And tik un sometimes tā they tur don't- visādi uzvedās. and sometimes they don't pass. Un reizēm viņi nepabeidza. But I bet you there are teachers in your schools Bet es ticu, ka ir skolotāji arī jūsu skolās, that for the most part, kas, kids will work harder for. kuru dēļ bērni strādās smagāk, So grūtāk. that's something to think about. Padomāt, tas kaut kas mums, ko padomāt. So I think it's time for a break. Man šķiet, ir laiks pārtraukumam. And so what I want to is please sometime today or tomorrow come up and introduce yourself. Make sure you have an interpreter or you know English, and let's talk some more. Un esiet droši, nāciet pie manis parunāties šodien, rīt, ja vajadzīgs, sameklējiet kādu tulku, un es labprāt ar Thank you. jums sazinātos. Paldies!